Re, viss ēters ir te! Gleznotājas Ievas Liepiņas jaunāko darbu izstādi side by side vai pleca pie pleca piesaista tieši ar savu tapšanas intrigu, jo darba gleznota ar ķīmiskajiem zīmuļiem, kas ražota pirms 78 gadiem. Kopā ar gleznotāju Ievu Liepiņu savus darbus kopīgā izstādē radīs arī dizaineri no Amerikas, Oņega Astaļcova. Ievas Liepiņas ar ķīmiskajiem zīmuļiem radīto gleznu kolorītos toņus baudīja kolēģe Ilze Strenga. Māksliniece Ieva Liepiņa uz audekla spēlēs ar ķīmisko zīmuļu radītajām līnijām. Tas ļaujas ūdens dabiskajam plūdumam. Nejaušība ir arī paši zīmuļi, atrasti kādā Rīgas centra noliktavā, iesaiņot 1938. Gada avīzē. Kā ir atvērt tādu svaigu zīmuļu kastu vaļā? Brīnums! Skaistums! Vispār, jumts vienmēr, protams, ir fascinējoši ar savu ritmu. Nu, te arī ir. Tas ir Ikars domāts, un viņš nav ielēcis tajā ūdenī, jo saule norietējusi. Gleznu tēmas radījusi dāvanas nostaļģija. Rīga ar tās pasakainajiem jumtiem, māju fasāžu un vārtu greznums. Man vienmēr ir garlaicīgi bez cilvēku, un kaut kā cilvēks vienmēr bildēs ienāk. Un šajā gadījumā viņš ir ienācis tāds vientulīgs pārsvarā, un tā kā sasaistē ar pilsētu. Nu, protams, tie ir kaut kādi mani personiskie pārdzīvojumi. Violētajā ķīmisko zīmuļkrāsai mākslinieca pretī liek koša zilo un tirkīras krāsu. Savas šī rudens krāsas. Darbs saucās marionete, viņa tā kā ir sapinusies un gan tais vīnstīgās, gan tais vārtos, nu tā kā cik mēs esam saistīti ar pilsētu, cik mēs esam saistīti ar kaut kādu pagātni, cik viņi mūs vada. Izstādes nosaukums plec pie pleca. Vai side by side, galerijā istaba vēst arī par otru mākslinieci, Oņegu Astaļcovu, dizaineri no Amerikas, kur savu darbu sēriju radījusi kā trīsdimensionālās drukas darbus. Man patīk taisīt kopā ar kādu izstādi, jo kopā, man liekas, ir interesantāk arī pastīties gan uz sevi, gan uz citiem. Vispār kopā būt ir jaukāk. Ievas Liepiņas un Oņegas Astaļcovas izstādi side by side vai plec pie pleca atklāja šodien galerijā izstaba. Ilze Strenga, Uvis Burjānis, Latvijas televīzija.